Mači pirmajās 7 minūtēs uzbrukumu vairāk tika virzīt caur labo malu. Tagad labs pretuzbrukums Latvijas izlasēji. Piespēlē un jābūt vārtiem. Gals 1-0. 1-0 Latvijai. Aizmuguris nav, var spēlēt. Nu, pamās tikai spēku uzbrukumā mainiekiem. Šī apspēlēšana būtu bija liek sitiens. Un 2-0. 2-0. Labākiem turnīru tabula rādītājiem tiks tā arī uz elites raundu. Varētu būt bīstam arī šajā epizodē. Piespēlēt tālāk. Doma bija. Zībā ļoti labi spēlē un pagaidām mēs mēģinām. Nu, varbūt tagad Krolis mēģinās iet uz priekšu, apspēlē pretinieku sitiens un jau Morāru ir savā vietā, bet tad turpinās mūsu uzbrukums. Tomēr nē, uzbrukums tiek virzīts caur centru. Aktīvi spēlē Krolis. Kontrolē bumbu, bet nē, ļoti labi, ļoti labi. Ļoti labi tiekam pie iespējas un tagad dodamies uz priekšu. Paskatīsimies. Laba piespēle, sitiens pa vārtiem. Vārti ir, ir. Spēcīgāks. Lietas paliek. Ir Sembalsums kā dzenes stadionas. Sitiens pa vārtiem metai. Urakins. Mumu noķer. Viens cits kā Rēmons Krolis ar galvu uzsita pēc šī centrējuma. Uzreiz redzam, ka iznāca. Ganas virzienā. Vēlreiz ar bumu Masang Gana piespēlē viņš Krolim. Krolis turpina uzbrukumu, piespēlē sipa vārtiem. Un lieliski iespēja bija tagad Krolim. Un aizpeld. Paralēlajā spēlē nekas nenotiek. Protams, notiek, bet rezultāts nemainās. Joprojām 0-2. Varbūt tagad laba piespēle Daškevičam. Nu, Edvards Daškevič. Partner metas futbolists un meta atgūst bumbu. Nu, vēl nedaudz vairāk kā 20 minūtes jāspēlē šajā spēlē. Par tos, diemžēl, nedaudz neprecīzi. Varbūt tagad tur noteikuma pārkāpums. Ļoti labi dodamies uz priekšu, apspēlējam vienu, otru, trešo. Piespēlē tālāk, mēģinam ieskriet sodalaukumā. Ir Raimonds Krolis beidzot. Viņš gūst vārtus šajā kvalifikācijas posmā. Apsveicam. Un arī saņem jau šī baza piespēle. Pagaidam viņš, kamēr pievienosies šim uzbrukumu viņa partneri. Lieliska tehnika šeit Kroļa izpildījumā. Piespēlē viņš tālāk Masang Ganem. Izlaiž nedaudz bumbu. Krolis tomēr to saglabā. Bet Ševiļos nolasīja šo piespēli ar papēdītu skaisto. Un Krolis jau skrien pretuzbrukumā pret Kroli Bērenfelds. Krolis gaida palīdzību. Un Nikita nogāž Raimondu Kroli. Arī ļoti. Daudz pretuzbrukumā meta Masang Ganets ar vidu. Piespēlē pa labi Krolim. Krolis, nu jādod piespēlē Džamuludinovam. Džamuludinovs soda laukumā ar bumbas. Leņķis tagad jau. Džamuludinovs. Artur Biezo, metas komandas vārtsargu treneri, kuram arī ļoti aizdiemta nedēļa. Šī ir liela vārtsargu kursa, starptautiski notiek, bet